Esiet sveicināti, RTV skatītāji! Jūs ekrānos raidījums Latvijas stāsti. Pagājis jau nedēļa kopš tikāmies ar jums, un pa šo laiku esam sarūpējuši jau jaunus un interesantus stāstus. Raidījumu sāksim ar stāstu par šobrīd aktuālo barikāžu atceres laiku. 1991. gadā, kad tūkstošiem latviešu plūda uz Rīgu, lai būvētu barikādes un aizstāvētu Latvijas neatkarību, neviens vien kuldīgsnieks palika mājās. Tas tādēļ, ka Kuldīga tolaik bija otrs strateģiski svarīgākais punkts Latvijā. Ja Rīgā tiktu atņemts iespējas pārraidīt pasaulē notiekošo, šīs funkcijas turpinātu pildīt Kuldīgā, jo tolaik tur atradās raidstacija. Visiem ir saule debesīs, visiem ir pašas debesis. Bet man pieder manas saknes manā zemē. Kad iedegas janvāra barikāžu ugunskuri, tad gada no gada atkal atmiņā tiek atsaukti notikumi, kas 1991. gada janvārī palīdzēja nosargāt nesen atgūto Latvijas brīvību. Kuldīdzniekiem šis laiks bija īpašāks, jo sargājama bija ne tikai Rīga, bet arī sava pilsēta. Ja Rīgā būtu ieņemta televīzija un radio ēka, tad pasaulē par notiekošo Latvijā ziņotu tieši no Kuldīgas. Tā laika uzsaukums vietējā laikrakstā vēstī – šī palīdzība vajadzīga arī Kuldīgā, jo esam parūpējušies par raidstacijas un sakaru mēzgla aizsardzību. Kuldīdznieki aicināti pie sakaru mēzgla, laucinieki pie raidstacijas. Situācija Kuldīgā bīstam darīja arī tas, ka no toreizējiem 40 tūkstošiem rajona iedzīvotāju 10 tūkstoši bija skrundā un Upīšu kalnā dislocēto armijas daļu cilvēki. Lai nodrošinātu, ka Latvijas radio atbalsta bāzi tika pieņemts lēmums, ka mēs veidojam barikādes aizstāvam sakaru mēzglu, kas ir sakaru jautājums, ja, un otrs bija tieši raidstacija, jo būtībā bija aprēķināts, ka mēs no Kuldīgas raidstacijas pārraidīt varam uz Skandināviju, tas bija Zviedrijas klausītājiem, un tālāk ziņa izplatītos par tiem notikumiem, kas Latvijā norisinājās. Ja tagad mēs paskatāmies, varbūt, ka mēs esam pareizi rīkojušies, un liekas, ka mēs arī nu, tāds daudz kļūdas nepieļāvam, jo mēs bijām gan laicīgi jau šo sakaru mēzglu apsargājuši, ja, laicīgi bijām novākuši visu dokumentācijas, tādu, kas varētu būt nu, ienaidnieku rokās, kas varētu nokļūt. Bijām savākuši visu dokumentācijas arī tā laika, kas bija medniekiem ieroči reģistrācijas, lai nenokļūtu, kur ieroči. Tā kā domāju, ka diezgan veiksmīgi bijām. Krīzes situācijā no Kuldīgas gatavojās raidīt četrās valodās iepriekš sagatavotu ierakstu, pēc tam, kad ēterā būtu izskanējusi norunātā parole tiem, kas atvaļinājumā. Te strādāja Latvijas radio speciāla korespondente Kurzemē Silva Bendrāte un vēl divi tehniskie darbinieki. Vienīgais, kur nebija barikādes, tas nebija pie lielā mūsu pilsētas rācinām, kur bija mana studija vienā telpā. Ja mēs tur bijām tā kā cāļi mērķi, ja, apmēram tā. Bet mēs sajūtām to lielo nu, to atbalstu, ja, ka mēs zinājām, ka tonus tur, ko nodrošina reāli tehniskos sakars, ka tas viss ir drošībā. Ja. Man bija tas pienākums vēstīt, kas notiek Latvijā un strādāt tik ilgi, cik būs ļauts. Personīgi man tās bija pašas nopietnākās, traģiskākās dzīves manā, nu, dienas manā mūžā, jo es patiesībā no saviem bērniem, no saviem vecākiem katru reizi aizskrienot mājos, apsveicinoties, atvadījos kā pēdējo reizi viņus redzot. Es pie pastu uzturējos. Un tur bija tas blaks laukums un tas lielais ugunskurs, pie pasta mazais ugunskurs. Un es atceros vēl Rudbāras kapeles spēlēju, kādu laiku tā līdz gadiem 12. Nu, kaut kāds satraukums bija, bet bija arī tāda jautrība, tāda, nu, nebaidījās kaut kā, bet, nu, varēja būt ļoti jauni. Atmiņas un dažādas lietas par barikāžu laiku glabājas arī Kuldīgas novada muzejā. Tas ļāvis muzeja pedagoģiskās nodarbības ilustrēt ar autentiskiem priekšmetiem. Mums ir muzejā šādi tādi priekšmeti, tā laika radioaparāti, jo radio bija tas, kas bija katram rokās tenī laikā. Kāds mūzikas instruments, kur vīri pasēdēja pie uguns, kur uzspēlēja. Mums tieši tāda skaista fotografija ir pie raidstacijas, kur nolikts akardions un vīri uzspēlē kārtas pa kādu brītiņu. Tad vēl termos tā laika, kāda buljona, burciņa, ne tāda kā tagad veikalos. Nu, tas ir tas, kas raksturo. Jau par tradīciju kļūst, ka barikāžu atceres pasākumu Kuldīgā organizē tieši jaunā paudze, kuri pati barikādes nemaz nav piedzīvojusi. Tāpēc, ka tas īsti patiesībā mūs skar visus, tas ir mūsu vecāki, tur ir bijuši vecvecāki. Tas mūsu pienākums to arī atcerēties. Pamaiz višķi.
Un, protams, ik viens barikāžu dalībnieks teiks, ka par barikāžu simboliem ir kļuvušas arī dziesmas, sviestmaizes, karsta tēja un zupa. Ieva Benefelda, Alans Peršavits, Grundas televīzija. Līdz ar Latvijas neatkarības atjaunošanu no skapjiem un pūra lādēm ārā tika celti tautastārti un latviju dainas. Viena aiz otras radās folkloras kopas, bet ar to vien bija par maz. Latviešiem alleži gribējies nevien dziedāt, bet arī dejot. Tā radās danču klubi, kuros tiek dejotas dažādas etnogrāfiskās dejas. Šogad ideja dibināt pašiem savu danču klubu radusies arī auceniekiem. Kapeles Tropas no Saldus, kurā iesaistījušies arī folkloras kopas dalībnieki, aktīvi darbojas jau daudzus gadus, bet šoreiz viņi viesojas pie kaimiņiem auceniekiem, kuriem tikai šogad radusies ideja dibināt savu danču klubu. Cik tad jūs pūrā ir? Vai dieniņ. Nu, Latviju danču varbūt ir kādas 3 stundas. Nu tā, ja katru kādas 3 minūtes apmēram spēlē. Ir kādreiz nācies arī visus izdāt? Nē, vienā piegājienā nē, jo to vienkārši fiziski diezgan grūti izturēt. Līdz paņemts arī savus deju pāris, kur uzdevums ieraut jautrajā pulkā visus zālē sēdošos. Un, lai gan vietējā kultūras pasākuma organizatori sākumā bilst, ka uzdevums nebūšot viegls, ātri vien zālē valda jautrība un danču prieks. Es stāšos iekšā noteikti. Bet kā tev šķiet tavu vecumu ļaudis ar atsaucību? Man šķiet, ka viņi vienkārši nezina, ko viņi laiž garām. Mēs tikos runājām, ka tas ir tik jautri, bet nu varbūt ar laiku. Būs. Mēs Rīgā arī ļoti daudz jauniešu dejo. Tā kā tas ir vienkārši, viņi tagad uzzinās un viņi nāks noteikti. Jāreklamē tas vairāk, jāstāst, cik tas var būt jautri. Jā. Danču kustība Latvijā aizsākās pirms apmēram 20 gadiem, kad atmodas laikā cilvēkiem bija pastiprināta interese par vēsturi un folkloru. Arī Aucē pirms dažiem gadiem nodibināta folkloras kopa. Pirmo gadu dienu pavisam drīz varēs atzīmēt arī gardēžu klubiņš, un tikai likumsakarīgi ir arī ideja par danču klubu, jo kā jau latviešiem pieņemts, svētkos vajag kārtīgi paēst un kārtīgi izdancoties. Abi labi, bet man liekas tā dancošana labāk. Tā skaists jāizloka. Bez tās nevar iztikt, tā ir dzīves nepieciešamība. Pirmkārt, tāpēc, ka man pašai šīs lietas liekas saistošas, interesantas. Ja tas nebūs interesanti man pašai, vai es to varēšu interesanti pasniegt citiem. Un līdz ar to vienkārši es domāju arī aktivizēt sabiedrisko dzīvi šeit, piesaistīt arvien jaunus cilvēkus, tas ir viens no iemesliem. Visgrūtākais, protams, vienmēr ir darbs ar cilvēkiem. Viņus atrast, pierunāt, pārliecināt, bet tad, kad tas ir izdevies, tā ir brīnišķīga sajūta. Un kur jūs nošpikojāt to ideju? Par gardēžiem? Jā. Vai nošpikoja? Man liekas, ka vispār gaisā virmo tagad visos plašsaziņas līdzekļos, žurnālos, televīzijās. Vienkārši šī tēma varbūt ir kļuvusi modīga, bet ne tāpēc. Man vienkārši pašai tas interesē, saista, un es domāju, ka tā ir viena no arī latviskajām vērtībām – saimes galds un kas uz tā atrodas. Pirmajā danču vakarā Aucē vairāk tiek iets muzikālās rotaļās, un tam ir savs iemesls. Nu jā, ar tām rotaļām jau patiesībā arī šeit, tā kā dāmu kompānija ir pārsvarā dāmu šeit, tad tas arī tas, ar ko mēs varam izkustināt šo kompāniju, jo Latviju danču tas jau tā kā vairāk pārudējis, un tur, diemžēl, vajadzīgi ir tie vīrieši, un tie nav tik daudz. Patiesībā ir vajadzīga tikai vēlēšanās, jo Latvija danča ir ļoti elementāra. Patiesībā divdaļīgas danči, kuras uzreiz var dejot un mācoties dejot jau, piedalīties. Tā kā tikai vēlēšanās. Un pasaka, mums kuriem grib aizdāt. Vienmēr, es senāšu bijis mūrameģiņā. Un tad jūs visi skaisti ziedat par Jāni, kurš grib aizdāt uz mūrameģiņu. Mājās, lai līdzies, un te mājās, daudz paļķaucas, mājās,
Nākamā danču kluba nodarbība notiks jau februārī, un aucinietis cer, ka sasparosies arī vīri. Perfekta deju soļu zināšana nāks ar laiku, un arī tautas tērps nav obligāts, bet viennozīmīgi līdzi ir jāņem smaids, labas garastāvoklis un dejot prieks. Sandra Leitāna, Andris Spāns, TV Spektrs. Katram bērnam ir jādod iespēja radoši izpausties, jo ikvienā slēpjas kāds talants. Par to pārliecināti ir Sanita un Jānis Kārkliņi no Aizputes novada Kalvenes pagasta. Viņus tuvākā un tālākā apkārtnē pazīst kā dziedošo Kārkliņu ģimeni, kura muzikālām dotībām apveltīti ir gan vecāki, gan visi četri bērni. Meža ieloka ieskautajā Jasmīnu mājā dziesmas skan gan svētkos, gan ikdienā. Alise, Miks, Edgars, mazā Elziņa, mamma Sanita un tētis Jānis mūs sagaida savas mājas plašajā virtuvē. Galdā tiek celta liepziedu tēja, kas ir pašā laikā ziemīgajā dienā. Un tad jau veras durvis un esam nokļuvuši Kārkliņu ģimenes muzikālajā istabā. Mēs tiešām visur sauc pa dziedošo Kārkliņu ģimeni, kaut gan visbiežāk, ja mēs uzstājāmies visi seši kopā, tad mēs muzicējam, nevis dziedam. Un tad mēs arī šatad spēlējam balles, lielais puika Edgars, tētis Jānis un es. Un tad mēs ejam zem nosaukumu vecā aptieka. Jo dzīve mums ir piespēlējusi tādu iespēju visiem kopā dzīvot Kalvenes vecajā aptiekā. Sanita un Jānis satikušies pirms 21 gada, lai gan katrs spēlējas savā grupā, Jānis priekulē, bet Sanita krotē. Taču sagadījies tā, ka labākais priekuls muzikants Jānis sāca spēlēt arī krotes grupā. Tā no abi saspēlējušies gan uz skatuves, gan dzīvē. Taču pēc laika muzicēšanai teikuši ārdievas. Jām nolēmuši, ka mūs interesē biznesa nevis. Mūzika, bet no sevis tu tālu aizmukt nevari. Un puika aizgāja uz skolu un skolotāja Janīna Dais pateica, tas jums ir tīradnis, jo viņa zināja, kas mēs esam iepriekš bijuši. Viņa saka, puika, jums ir tīradnis, un viņa viņu ļoti ātri atvēra, viņš dziedāja un brauc jau uz konkursiem, un tad grib, negrib, mēs pamazām paši arī bērnu dēļ, bijām spiesti iet apakaļ tajā lietā, kas mums visvairāk patīk, un kas nu, mazāk vai vairāk mums arī sanāk. Spēlēju jau uz skatuves no 14 gadu vecuma. Kas bija tavs instruments? Dažādi bijuši. Bungas, basģitāra, ritmģitāra. Tajā brīdī, ko visvairāk vajag, to ar cenšos. Kārkliņu vecākais dēls Edgars Jānis savu muzikālo talantu apliecinājis daudzos konkursos, kur gūtas uzvaras. Muzicējis arī kopā ar Andre Ergli un grupu Kredo. Edgars par savu mūzikas instrumentu uzskata saksofonu. Ir tāda interesanta Multēna Simsova, un skatījos, un baigi patīk, kā tur spēlē. Es domāju, arī būs jāpamēģina. Tētis sagādāja, un jau nākamajā rītā mamma savā ārdienās nospēlē Happy Birthday. Tu tūlīt bez 9. klasi, un tālāk tev ceļš vedīs, kur? Došos uz Liepāju, tā plānots, jo tur es vēl mācos aviācijas skolā. Jā, par pilotu. Un tad iestāšos pirmajā ģimnācijā, droši vien. Noteikti nepamatīšu mūziku, turpināšu, uzstāšos un tad skatīsimies, kas notiksies tālāk. Būs muzicējošs pilots? Vai otrādi. Mūzika jau arī tāds lidojums būtībā. Nu, protams. Principā es ieju eiforijā, neesmu skaidrā. Spēlēju, es neesmu, es tas neesmu esversījis, es sapņoju, es lidoju kaut kur. Jaunākais brālis Miks Ēvalds atzīst, ka labāk patīkot sportot. Par to liecina prāvais medaļu birums. Pērn piedalījies arī Rīgas maratonā, kur arī gūta medaļa. Taču neraugoties uz to, muzicēšanai laika pietiekot. Vismīļākie esot paši atrastie un apgūtie skaņdarbi. Bet mūsu latviešu estrādē
varbūt savu skolu. Katram ir slēpts talants, un tas ir jāatklāj. Ja tāda iespēja, tad bērnam vajag dot. Ja? Un citi vecāki, viņi jau kā, viņi instrumenti tikai nesaplēst, tikai šādi, tikai piesaudzē, tikai, nu, tik grūti. Tā viņš neatklāsies, ja? Bērnam nevajag baidīties no instrumenta. Pašā iesākumā tieši vajag tieši labu, kārtīgu instrumentu. Ar ģitārām arī ir ģitāru ieveiklā, tur viņas ir desmitiem. Ja? No tām desmit ģitārām varbūt tikai viena būs tā, kas labi skanēs. Koncertu repertuārs tiekot izvēlēts visiem kopā, kad ir zināma pasākuma tēma. Šobrīd noris gatavošanās Valentīna dienas koncertam Kalveniem. Muzikālo kārkliņu ģimene pazīst tuvākā un tālākā apkārtnē, līdz ar to par garlaicību laukos nevarot žēloties. Sātrēm Edvīns Svēls, Aizputs televīzija. Visai Latvijai zināms pateicoties savam radošajam garam filmu veidošanas jomā ir arī jaunais režisors Rudolfs Miķelsons. Aptuveni 3 gadus ilgušais darbs pie pēdējās filmas Ļaunuma atspulgs beidzot noslēdzies un nu var novērtēt tā rezultātu. Pats autors, neskatoties uz nulles vērto budžetu, filmu uzskata par savu līdz šim labāko veikumu. Rudolfs pats ir gan filmas scenārija autors, gan režisors, gan arī operators un montāžas režisors. Filmas Ļaunuma atspulgs scenāriju viņš uzsāka rakstīt jau pirms 3 gadiem. Filmas uzņemšana notika Talsu apkārtnē. Vispirms katra vieta tikusi piemeklēta dzīvē un tikai tad tā iezīmēta arī uz papīra scenārijā. Protams, ka tad, kad notiek scenārija rakstīšana, viss šķiet tik ļoti rožaini. Nu, tu iztālojies visu to sižetu savā galvā un perfekcionizēti. Viss ir ideāli. Gan mūzika ir ideāla, gan aktieri ir ideāli, gan filmējums ir ideāls, gaismas ir ideāls. Jo rakstot scenārijas jau bija apstaigās visus talus un zināja, kur es gribu filmēt. Un es speciāli uzbūvēju sižetu tieši konkrētām vietām. Un, teiksim, nakts epizode bija domāta filmēt tur pie estrādes, kur kādreiz bija tas uzbērumiņš un krūma tur pie tā iebraucamā ceļa labajā pusē. Un tur sākās renovācija un viss. Un filmēšanas vieta pazūda un nākas meklēt kaut ko jaunu. Tad mēs aizgājām uz citu pļavu un tur vairs, protams, nebija tas. Un šādu piemēru tajā filmā ļoti daudz man personīgie. Arī raktieru spēlu. Tur aktieru spēle nebija tik labi, neizrādījās. Nācās kaut ko griezt ārā. Arī mūzika, protams, nebija izcila viss cauri. Nu, nevar visur būt tā, kā es esmu iztēlojies sākumā. Arī to nācās parvidēt, kaut ko mainīt, kaut kas ieguvis savādākus veidolus. Tā beigās es tiku radījis produktu, kas ir tas, ko es gribēju. Dažas epizodes ir ļoti tuvu tam, kā es gribēju. Starp 8 galveno lomu attēlojošajiem jauniešiem bija arī Diāna. Lai gan filmā atspoguļotās ainas daudziem uzdzen šermuļus, tomēr jaunietu uzņemšanas laukumā piedzīvoto dēvē par jauku un jautru procesu. Tas viss bija tāds liels piedzīvojums. Viss tā filmēšanās ļoti pozitīvs, lai arī filma nav nemaz tik pozitīva, kaut gan arī visā ļaunajā un sliktajā var atrast kaut ko pozitīvu. Tomēr man liekas, ka tā filmēšanās tas bija pilnīgi kaut kas cits pilnībā. Man zvanīja viens sievieti un prasīja, vai tiešām tas un tas aktieris ir ļauns, vai viņš tiešām ir tik brutāls arī dzīvē? Es saku, nē, nezinu, kāpēc tādu priekšstatu. Nu, ja Rudolfs piedāvātu spēlēt atkal kādu lomu? Nu, ja tā būs pozitīvāka filma noteikti. Es varu domās par mani, ka man arī kaut kāds, nezinu, tāds uz ļaunumu. Jo visi jau domā, ka Rudolfam tā ir. Bet lai arī man tā sieviete arī prasīja, vai Rudolfam arī kaut kas tā, nu, ka viņš ļauns dzīve, es teicu, ka ne. Talsniekiem jaunā režisora pēdējo veikumu uz lielā ekrāna bija iespēja skatīt jau decembrī. Taču rīdzinieki to vērtēja tikai gada sākumā. Man bija šausmīgs uztraukums līdz pēdējā filmas taktī, to es varu garantēt. Un tikai tad, kad viss bija beidzies, tad man... Un es dzirdēju tomēr kaut kādas ovācijas, tad man tā kā bišķi nomierinājos. Un varēja brīvi uzelpot, bet principā, man ir prieks, ka es beidzot šo filmu esmu pabeidzis, jā. Kā vienkārši skatītājs, es teiktu 4 no 5 acīm, lai to nedaudz varbūt argumentētu, es teiktu tādēļ, ka nu, manā skatījumā nedaudz varbūt par daudz lamu vārdu, kas nu, jauniešiem varbūt nu, tik ļoti nebūtu izteikti. Es teiktu, nu, nedaudz pārspīlēt ar lamu vārdiem. Nu, aktieru spēle, nu,
varēja būt labāk. Es tikai pašās beigās uzzināju, ka tā visa filma ir filmēta ar vienu kameru. Un man liekas, ka tas ir tā ļoti profesionāli, ka skatītājs, skatoties to filmu, to vispār pat nevar just. Bet nu, es nezinu, vai es esmu tā ļoti naiva vai saskatījusies Hollywoods filmas ar laimīgām beigām, bet nu, man likās, ka tas līķis, kas tur bija, ka viņš beigās atdzīvosies un būs laimīgs beigas. Bet nē, beigās bija vēl vairāk līķu. Pirmās bija papīra filmiņas, kuras tika projecētas uz istabas sienas. Taču filmas jaunais režisors uzņēma kopš 2008. Gada. Iespējams, pavisam tuvā nākotnē jaunā režisora veikums iegūs pavisam citu kvalitāti, jo Rudolfs pēc 12. Klases beigšanas gatavojas startēt kādā no Lielbritānijas mācību iestādēm, kurā apgūt kino režisora izglītību. Bet es apzinos arī to, ka es vēl turpināšu augt un apzinos katru kļūdu, kas šajā filmā ir. Ja tas jāatklājas montāžas procesā un šī filma, ir būtībā tāds nākamais solis augšup, kas man ir attīstījis, lai nākamo filmu es varētu spert vēl soli augšup. Jaunajam režisoram padomā jau nākamā filma, par to viņš gan pagaidām vēl klusē, jo šobrīd gaida konstruktīvu kritiķu vērtējumu par savu pēdējo darbu. Dace Mieriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Pirms gada Limbažu novada Igatē tika atklāta pirmā ekumeniskā baznīca Latvijā, kuru paredzētu visām lielākajām Latvijas kristiešu konfesijām – luterāņiem, katoļiem, pareizticīgajiem un baptistiem. Atzīmējot pirmo dzimšanas dienu, dienamā atzīst, ka šis gads bija svētīgs. Te svinētas daudzas kāzas un kristības, arī dievkalpojumi ir kupli apmeklēti. Taču galvenā atziņa – pierādies, ka kopā draudzīgi var sadzīvot dažādu konfesiju pārstāvji. Igatas svētā Jāņa Kristītāja un Marijas Magdalēnas baznīcas pamatos iemūrēts akmens, ko no Izraēlas savulaik atvedusi šī projekta idejas autora Svetlana Liepiņa. Baznīca celta ar domu, ka šeit prioritāras būs lūkšanas par bērniem, un par nedēļām mainoties te notiek dievkalpojumi vai svētās mīsas. Iespēja te pulcēties izmantojuši arī pareizticīgiem baptisti. Atzīmējot Igatas baznīcas gada jubileju, dievkalpojumu kopīgi vadīja katoļu priesteri un luterāņu mācītāji. Šī šķelšanās, kas, diemžēl, ir kristiešu vidū, tiek pārvarēta ar tādu cieņu, ar sapratni, iejūtību vienam pret otru, iepazīstot to, kas katra kristieša tradīcijā ir arī tāds kā bagātība, kas mums vieno un reizē arī, ko mēs varam otram piedāvāt. Gan baznīcas atklāšana, gan tagad jubilejas svinības notika lūkšana nedēļas par kristiešu vienotību laikā, kas, ņemot vērā šīs baznīcas statusu, ir visai simboliski. Skaisti, kad ir svētā Jāņa Kristītāja un Marijas Magdalēnas godam, veltīts dievnams, un patiešām šie arī svētie, viņi mums atgādina, ka mēs visi esam aicināti uz izaugsmi, uz lielāku ticību, cerību, mīlestību, savstarpējo izpratni un arī piedošanu, jo sevišķi Marijai Magdalēnai nācās saņemt īpašu Dievu piedošanu par to, ko viņa darījusi. Mēs arī bieži daudz ko esam darījuši sliktu, tāpēc šī vieta, kur mēs varam atjaunoties un šķīstīties un stiprināties, kā par to ir liels prieks. Šo baznīcu par savu nu sauc gan daudz tuvākās apkārtnes iedzīvotāji, gan ir tādi, kas uz dievkalpojumiem mēro arī visai tālu ceļu. Cilvēki brauc no daudzām vietām, jo katoļiem arī tas raksturīgi, kad mazās katoļu draudzes likvidējās un mums šeit veidojās, un tad mums pat brauc no bijušās katoļu, Mazsalacas draudzes brauc no Turaidas katoļu. Nu, viss apkārt brauc šeit uz mūsu baznīcu, lai piedalītos šajās svētajās misēs. Luterāņi, vairāk vietējie, bet tomēr brauc no Limbažiem, no Rīgas, no Salkrastiem. Tā kā cilvēka atsaucība ir milzīga un vēlēšanās būt šajā baznīcā, lūgt Dievu piedalīties liturģijās. Nu, tā vēlēšanās ir ļoti liela un to mēs redzam. Un patiešām
šis ir tas laiks, kad cilvēki varbūt nenāk baznīcā modas pēc, bet tiešām viņi nāk aicināt. Patīkam tā aura, un tāpēc arī ir priekš arī būt šeit. Protams, man patīk arī Rīgā. Es esmu no Jēkaba katedrāles draudzes, kur es esmu kristīts. Bet šajā baznīcā nu, arī ir kaut kāda īpaša atmosfēra, kas un šeit, nu, paskatieties paši, tieši, nu, ir jauki tā, un jauki cilvēki apkārt, un tas viss kopā nu, rada tādu patīkamu sajūtu. Par to, ka ne tikai svētki, bet arī ikdienas divkalpojumi šeit tiek labi apmeklēti, gandarīts arī luterāņu mācītājs. Salīdzinoši daudz vairāk nekā uz regulāriem divkalpojumiem lauku draudzēs noteikti šeit ir daudz vairāk, es domāju, ņemot vairāk, ka tā ir jauna baznīca, jauna vieta, jauna cilvēki, bet apmēram mēs varētu teikt sākot ar 30 cilvēkiem, 40, 50 atkarībā no svētdienas, jo ļoti bieži mums ir kristības, iesvētības, gandrīz katru svētdienu tas ir, vismaz manos divkalpojumus, tā kā ir, cilvēki nāk un paliek. Gan baznīcas celtniecības process, gan nu darbība ir cieši saistīta ar netālo Igatas pili. Vietējā atzīst pils, Cirnavas, Emīļa Melngaļa muzejs un baznīca veido vienotu kompleksu, kas kalpo arī kā veiksmīgs turisma objekts. Šajā jomā novadā sāk veidoties vēl kāda iniciatīva. Sutraba ceļš tas vedīs arī cauri Igatai. Mums, kā pilī, ir Auzeres deliģējs, un mēs varēsim deponēt un rādīt cilvēkiem pašu svarīgāko, kas ir. Tas ir zobens, roze, šī mīlestība, šis, jo mums ir arī kāzes. Jā. Un līdz ar to tas, lai ir, kā varētu teikt, tāds kā kāzām, lai aizdomājas, lai nebūtu šis naids un šķēršļi. Baznīcas jubilejai par godu izveidots arī tās logo – eņģeļa apveidā, kas turmāk kalpos kā atpazīstamības zīme šim pirmajam ekumeniskajam dievnamam Latvijā. Aiga Vendeliņa, Arturs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija. Raidījums straujiem soļiem pietuvojies beigām. Jāteic, ka pēc šī raidījuma man ir radusies atziņa, ka Latvijā ir tik daudz cilvēku, ar kuriem visiem mēs varam lepoties. Jāmāk tikai palūkoties sev apkārt. Uz tikšanos jau pēc nedēļas!